Mēs pēc mērķa sāksim dievkalpojot ar nelielu atskaitos vakardienus, satraucamo sveču dienu. Jeb sīmēnu dienu baznīcas kalendārā. Līdz sāksim dievkalpojuma liturģiju pēc vakara dievkalpojuma kārtības. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no tā, kas ir, kas bija un kas nāk. Un ar tavu garu. Vakara dievkalpojumu arī mēs iesākam parasti ar grēksūdzi. Un viens no šīs dienas lasījumiem runā par Jēzus komentāru kalna svētrunā par baušļiem, kur viņš komentē bausli, nenogalina, jeb tev nebūs nokaut. Viņš uzsver, ka ik viens, kurš arī dusmo, arī nododams tiesai, un kas saka uz brāli nejēga, arī nododams sinedrijam. Un kas apsaukājas, jeb kā te rakstīts jaunā tulkojumā, saka stulbais bezdievi, tas pats nododams elles ugunīs. Jēzus aicina, ka tu atnesi savu upuru dāvanu pie altāra, un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāj to un aizej un izlīksti. Es domāju, ka šeit Jēzus skaidri norāda slepkavības dziļākās saknes mūsos. Kad kāds vīrs man reiz teica, es jau neko neesmu sliktu izdarījis, tad, kad mēs parunājām par to, kādus vārdus viņš šeit tad lieto, vai kā attiecību kvalitāte ir viņu ģimenē, tad drīz vien viņš saprata, ka viņš arī nav tālu no tiem, kas slepkavo pēc būtības. Bet Jēzus aicina atgriezties, Jēzus aicina izlīdzināties, pašiem lūgt piedošanu, meklēt izlīdzinājumu ar savu tuvāko un arī piedot saviem tuvākiem. Es gribu teikt, ka nepiedošana mūsu ticībā ir strupceļš. Nepiedošana aizslēdz debesis, nepiedošana nošķir cilvēkus no cilvēka, nepiedošana padara slimu arī katru personīgo cilvēku, kas tur rūgtumu un ļaunumu un to neatrisina. Nepiedošana ir visu, darba atlaišana, visu zaudējumu, visu nespēju piecelties un visu arī šķiršanās pamatā, kad nav iespējams pāršķirt lapusi, jo sirds ir absolūti apcietinājusies. Es ticu, ka mums katram ikdienas ir nepieciešams spērt soli arī pie dievišķā izlīdzinājuma, un arī mēs esam aicināti raudzīties cits uz citu ar Dieva mīlestības un piedošanas acīm, cik vien tas mums ir iespējams. Un tur, kur tas nav iespējams, tur jāļauj Dieva garam mūs vadīt un stiprināt. Kur man vajag šodien piedošanu? Kur man vajag izlīdzinājumu ģimenē, darbā vai attiecībās ar Dievu? Kur man šodien vajag šo dziedinājumu, kas ceļ augšā tavu dzīvi un dara brīvu. To atnesīsim grēksūdzes kopīgā lūkšanā, sākot šo vakara dievkalpojumu. Svētīgs ir tas, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki ir apklāti. Tad nu sūdzēsim savus grēkus kopīgā grēksūdzes lūkšanā, kā to mēs mūsu Lutera lūkšanā vai dievkalpojuma kārtībā to sakam. Es, nabaga grēcinieks, tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Un es tevi lūdzu, tavas lielās apžēlošanās un tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara spēku, kā varu atgriezties. Ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apstipriniet sacīdami jā. Kad nu mēs katrs savus grēkus nožēlojam un ticībā meklējam piedošanu,
stiprinājumu, grēku atlaišanu Jēzus vārdā, ka no saviem grēkiem arī gribam atstāties un Dievam no sirds paklausīt, tad arī es kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps jums pasludinu Dieva žēlistību un apliecinu, ka visi jūsu grēki tiek piedoti Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs pieminam Tavu žēlastību, ak Dievs, Tavā svētajā namā. Kā Tavs vārds, Dievs, tā arī Tava slava sniedzas līdz pasaules galiem. Liels ir Tas Kungs un augsti teicams, mūsu Dieva pilsētā Viņa svētajā kalnā. Diženi paceļas Cijānas kalns, visas zemes prieks, ziemeļu pusē lielā ķēniņā pilsētā. Mēs pieminam Tavu žēlastību, ak Dievs, Tavā svētajā namā. Kā Tavs vārds, Dievs, tā arī Tava slava sniedzas līdz pasaules galiem. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Kīrie eleison, Kīrie eleison, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kriste eleison, Kriste eleison, Kristu apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kīrie eleison, Kīrie eleison, Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Tas Kungs ar jums un ar Tavu garu. Lūksim, visu spēcīgais mūžīgais Dievs, mēs Tevi lūdzam pazemībā, ka tāpat kā Tavs vienpiedzimušais dēls, mūsu Kungs Jēzus Kristus, templī tika stādīts Tavā priekšā, tā ļauj arī mums būt šķīstietiem un šķīstām sirdīm nākt Tavā priekšā. To lūdzam caur viņu, mūsu Kungu Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi Svētā Gara vienībā dzīvo un valda, Dievs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Bet tagad uz mirkli varat apsēsties. Uzklausīsim svēto rakstu vārdu, kas ir rakstīts vēstulē ebrejiem otrajā nodaļā. Tādēļ, ka šiem bērniem ir miesa un asinis, arī viņš, te ir runa par Jēzu, tāpat ir pieņēmis miesu un asinis, lai caur nāvi iznīcinātu to, kam ir nāves vara. Tas ir velnu. Un lai atbrīvotu tos, kas nāves baiļu dēļ visu mūžu bija pakļauti verdzībā. Viņam rūp nevis eņģeļi, bet gan Ābrahāma pēcnācēji. Tādēļ viņam visās lietās bija jātop līdzīgam brāļiem, lai kā žēlsirdīgs un uzticams augstais priesteris, kas darbojas Dieva lietās, nolīdzinātu tautas grēkus. Un tādēļ, ka viņš ir cietis un būdams kārdināts, viņš var palīdzēt arī tiem, kas tiek kārdināti. Tā Kunga vārds.
pateicība Dievam. Dziedāsim responsoriju. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Visi tavi vārdi ir patiesībā, un gaišums visos manos ceļos. Gods lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko ir uzrakstījis Lūka otrajā nodaļā. Gods tev, kungs! Kad viņu šķistīšanās dienas pēc Mozes bauslības bija pagājušas, tie viņu aizveda uz Jeruzalemi, lai nestu kunga priekšā. Nu, tā kā kunga bauslībā ir rakstīts, katrs puisēns, kas pirmais paver mātes klēpi, lai tiek svētīts kungam. Un lai pienestu upuri, kā ir noteikts kunga bauslībā, proti vienu pāri dūju vai divus jaunus baložus. Un redzi, Jeruzalemē bija kāds vīrs vārdā Simeons. Šis vīrs bija krietns un dievbijīgs. Viņš ilgojās pēc iepriecinājuma Izraēlam, un svētais gars bija pār viņu. Viņam svētais gars bija atklājis, ka viņš nāvi neredzēs, pirms nebūs redzējis tā kunga svaidīto. Un gara vadīts, viņš nāca templī, un kad vecāki ienesa bērniņu Jēzu, lai izpildītu pie viņa bauslības paražu, tad viņš ņēma to savās rokās un slavēdams Dievu sacīja. Tagad atlaid kungs savu kalpu mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visu tautu priekšā, gaismu, kas atklāsies pagāniem un godību Izrēlam tavai tautai. Tā kunga evaņģēlijs. Slava Tev, Kristu! Lūksim! Kungs Dievs, mēs pateicamies par Taviem vārdiem, par šo liecību par Jēzu. Svētī arī mums šī Tava vārda patiesību. Āmen! Lūdzu, sēdieties! Šodien pēc kalendāra ir 41. Diena pēc Ziemassvētkiem. Un varam šobrīd izjust, kā bija varbūt toreiz Jāzepam un Marijai un Jēzum, ka jau bija 40 dienas pagājušas kopš piedzimšanas, un šķiet jau tik daudz, kas pa to laiku ir noticis. Bet viss viņu laiks bija arī Dievam veltīts laiks. Viņi rūpīgi skatījās uz to, lai šīs bauslības parašas tiktu piepildīti pie Jēzus. Šodien tā saucamā sveču diena, kas parasti tiek svinēta 2. Februārī. Šodien mums nedēļas vidus dievkalpojumā tas iekrīt 3. Februārī. Mēs mazliet atgriežamies šajā Ziemassvētku izjūtā, lai vēl mazliet pabūtu šajā Kristus piedzimšanas atspīdēšanas gaismā, un lai atspērtos un dotos tālāk Jēzus ceļojumā. Marija un Jāzeps ieradās, lai izpildītu bauslības paražu, kas ir patiesībā rakstīta 3. Mozes grāmatā. Kad paiet šķīstīšanās par dēlu vai meitu, lai tie pienes gadu vecu jēru par sadedzināmo upuri un balodēnu vai dūju par grēku upuri priesterim, pie saiešanas telts durvīm. Lai to pienes kunga priekšā, veikdam izlīgumu par viņu, un
ka viņa būs šķīsta arī no asiņošanas. Nu, šis ir likums par sievu, kas dzemdē dēlu vai meitu, bet ja viņai nav rocības priekš jēra, lai viņa ņem divas dūjas vai divu balodēnus, vienu sadedzināmam upurim un vienu grēku upurim. Un tad priesteris, lai veic izlīgumu par viņas nešķīstumu, un viņa būs šķīsta. Lūk, šī prasība, kuru Marija un Jāzeps piepilda šajā 40. Dienā, jeb kad šīs 40 dienas pēc piedzimšanas ir pagājušas. Un tur ir rakstīts, ja nav rocība, tad lai jēra vietā pienes dūjas. Šeit patiesībā ir runa par izlīguma upuri. Un interesanti ir, ka pat tad, ja Jāzeps un Marija tajā dienā kaut kādu iemeslu dēļ nevarēja atnest jēru, jo iespējams, ka te ir stāsts par, ka viņiem nebija šī rocība. Austrumu gudrie vēl nebija atnākuši ar zeltu un viņus apdāvinājuši, tad viņi varētu 10 jērus nopirkt, varbūt vēl vairāk. Bet lūk šeit šī trūcīgā ģimene nes dūju, kur patiesībā vajadzētu tikt atnestam jēram. Bet lai cik tas būtu neparasti, īstenībā viņa atnesa jēru. Jēzu pašu vēlāk sauks par Dieva jēru, kas nesīs un nes pasaules grēkus. Atnesdami šo dūju, viņa patiesībā tomēr bauslību piepilda pēc būtības, gan kā likums to atļauj, gan pēc būtības ar to, kas vēlāk ir un būs Jēzus. Apostols Pāvils rakstīja vēstulē Galatiešiem 4. Nodaļā, kad pienāca laiku beigas, Dievs sūtīja savu dēlu, kas piedzima no sievietes, piedzima pakļauts bauslībai, lai izpirktu tos, kas pakļauti bauslībai, un lai arī mēs tiktu pieņemti par Dieva dēliem. Pildot Dieva likumu, Marija un Jāzeps piedzīvo svētību, un tur dievnamā pildot likumu, viņa patiesībā sastop kādus īpašus cilvēkus. Simeonu un evaņģēlijos lasam arī par Annu, kas kaut ko labu sacīja vai pravietoja par šo bērnu. Iespējams, neapjaušot, viņi piedzīvo jau šo redzējumu. Un tas ir tas neparastais, ka tu viena bērna sejā jau saskati šo lielo nākotni. Kā arī otrā Mozes grāmata saka, svētī manik pirmdzimto, kas Izraēlā no miesām nācis, gan cilvēkiem, gan lopajiem, tas ir mans. Tā arī Jēzus tiek svētīts, veltīts, upurēts Dievam. Manuprāt, tas piepilda arī to seno pravietojumu, ka Ābrahāmam Dievs arī bija pavēlējis upurēt savu dēlu Īzāku. Šo grūti aptveramo notikumu baznīcā arī parasti saprot kristīgā ticībā kā pravietojumu, ko Dievs darīs savā dēlā Jēzū. Un tur ir sacīts, Dievs pats sev sagādās jēru upurim. Jā, visi šie bauslības noteikumi ir kā zīme tam, ko vēlāk piepildīs šis Bētlēmē dzimušais, Nāceretē uzaugušais, Dievam veltītais Jēzus. Bet tas būtiskais, ko varbūt mums šajā mēnesī būtu jāredz, ka domājam īpaši arī par ģimenēm, ka pie Kristus ir vieta visām paaudzēm. Gan maziem bērniem, sākot ar zīdaiņiem, gan arī veciem ļaudīm, kuri arī priecājas par Jēzu. Simeons ilgojās par iepriecinājumu savai tautai, par gaismu, kas būs pagāniem, un par godību, kas atspīdēs pār Izraēlu. Šeit pie Jēzus ir iepriecinājums un prieks visai pasaulē un visām paaudzēm, gan maziem, gan lieliem, gan jauniem, gan veciem. Bieži vien vecāki cilvēki nejūt sev kādu pielietojumu vairs dzīvē. Es vairs nevaru tik ļoti pastrādāt, darbi man ir beigušies, esam aizgājis tā saucamajā pelnītā atpūtā, un ir sajūta, ka bērni aizgājuši savās dzīvēs arī viņiem, kaut kādā veidā varbūt esmu jau par traucēkli, nevis par palīgu. Kāda loma tad man vēl ir palikusi? Bībelē mēs lasām svētīt, lūgties,
būt cerībā par tautu, par lielajām lietām. Šie atmiņu stāsti, ko no savas pieredzes dalās vecākā paaudze, šīs lūkšanas, ko viņi saka par lieliem un maziem bērniem un mazbērniem, šie svētības vārdi, ko viņi saka, redzot, paņemot bērnu rokās, ir nenovērtējama dāvana. To mums, lieliem un cevišķi arī veciem, būtu jāiedvesmojas no Simeona un Annas, kuri svētīja Jēzu, kurš tika ienests dievnamā. Jēzus tika ienests dievnamā. Jau 8 gadu vecumā viņš tika apgraizīts, pēc tam 40 dienu vecumā tika veltīts un svētīts kungam. No ko ar tādu mazu zīdaini, lai dara baznīcā? Es gribētu teikt, ka tas varbūt kādam ir izaicinājums. Bērns tur knosās un grozās, un viņam pēkšņi kaut ko vajag tajā brīdī. Un dažreiz tie tā saucamie ģimeņi un bērnu dievkalpojumi ir ļoti nedraudzīgi labajai vēstī, jo tur troksnis fonā ir liels un grūti visiem koncentrēties un baudīt tā saucamo svēto mieru. Varam iedomāties, ka kaut kādā brīdī ienesot Jēzu templī, kāds pats neapjaušot saka, Jēzus man traucē dievkalpojumu, jo viņš tur knosās. Bet, mīļie, kad Simeons paņēma bērnu Jēzu rokās, patiesībā viņš stāda mums piemēru, ko nozīmē mums savus bērnus veltīt Dievam un mums savus bērnus turēt rokās. Tajos mazajos arī ir Jēzus. Mēs esam aicināti Jēzu tur saskatīt. Paņemot savus bērnus rokās, mums vajadzētu viņus ņemt rokās no tā kā Jēzu. Viņu svētot, par viņu lūdzot, vēlot viņam to, ko Dievs viņam novēla. Nevis uztverot bērnu kā traucēkli, kurš traucē manai dievbijībai, bet varbūt ieraudzīt viņu kā dāvanu. Kā dāvanu, ko Dievs man ir devis, kā dāvanu, kurai man vajadzētu kalpot. Un iespējams te mums kā draudzei, kuriem ir daudz ģimeņu, vēl ir kur augt. Kā citam citu iedvesmot, kā draudzēt citu citam palīdzēt, nākt ar visiem bērniem pie Jēzus. Ir sevišķi šajā ierobežojuma laikā, tas ir izaicinājums, kur mājās visi ir. Tad es gribētu teikt, ka negaidiet tikai uz dievnam, negaidiet tikai uz mācītāju vai svētdienas skolotāju. Mēģiniet arī jūs paņemt savus bērnus rokās, lielus vai mazus, apmīļot, liecināt viņiem, aizlūgt par viņiem. Jā, tas būs kaut kas, kas mainīs varbūt mūsu fokusu, kur mēs uztversim viņus nevis kā traucēklus manam mieram, bet kā dāvanu, kā svētību, kā to, ka mēs esam aicināts kalpot ar labu vārdu. Simeons bija priecīgs, paņemot Jēzu savās rokās. Viņš saredzēja Jēzus bērnā piepildījumu un prieku un Dieva apsolījumus. Simeons bija ilgi gaidījis šo iepriecinājumu, kas nu beidzot ir atklājies. Un tagad, turot rokās šo zīdaini, viņš sajūtās laimīgs un saka, nu tagad es varu arī aiziet. Tagad es savu esmu redzējis. Es esmu paņēmis rokās šos bērnu, šo mūsu tautas, mūsu dzimtas, Dieva izredzētās tautas bērnu, kas kļūs par brāli un glābē visai pasaulē. Tagad es varu arī mirt. Mīļie, turēt un redzēt, ka ar manām nākamām paaudzēm viss būs labi, es varu arī mierā aiziet. Man vairs nav te jāmokās, ka bez manis pasaule sabruks, ka bez manis viņi nemācēs dzīvot. Redzot šo svētību, kas tiek mantota paaudžu paaudzēs, ka labās tradīcijas tiek pārmantotas, es varu mierā arī atlaist grožus un sacīt. Kaut kad es varēšu, kad pienāks mana stunda, paiet malā. Ļaut nākamām paaudzēm iet savu ceļu un pats svētā mierā atdusēties. Vai mēs šādā veidā varam skatīties uz savām nākamām paaudzēm? Vai mums par mūsu ģimenēm, bērniem un mazbērniem, par tautas nākotni ir šāda cerība un miers? Gribu teikt, ka ne visur un nevienmēr. Un tomēr,
paņemot Jēzu savās rokās, domājot par Jēzu savā sirdī, veltot Dievam un Jēzum novēlot savas nākamās paaudzes, es ticu, ka mēs iemācīsimies to ceļu, kas ļaus arī mums mierā dusēt par mūsu nākotni. Jo viss būs labi, jo tiem, kas mīl Dievu, viss nāks par labu. Simeona dzīves pēdējie vārdi ir, kad Jēzus viņa rokās ir, es esmu redzējis pestīšanu visiem cilvēkiem. Lieli, mazi un arī veci. Vai tā nav svētīga nostāšanās uz savas dzīves robežas? Es esmu redzējis, es esmu rokās savā sirdī turējis pestītāju. Tas, kā mēs varam palīdzēt citam nostāties uz šīs robežas, kur agavāk vai vēlāk mums būs jānostājas, nu, jāiet nāves miegā, tad vislabākais ir to darīt, paņemot Jēzu savās rokās. Varētu teikt, tas, kā mēs palīdzam, ir sevišķi tiem, kam dzīve noslēdzas, sagatavoties mūžības dienai, ir aicinājums uz grēksūdzi, uz izlīdzinājumu, ir aicinājums saņemt tā saucamo svaidījumu un svēto vakarēdienu. Tad arī tie ļaudis, cik es esmu bieži redzējis visā šajā savā kalpošanas laikā, ir varējuši sacīt, tagad man ir miers, tagad arī es varu aiziet mierā, jo esmu redzējis pestīšanu. Protams, ka tādēļ ir iegājies tautā, ka ja mācītājs nāk uz mājām, vai tad man jau ir jāmirst. Patiesībā nav stāsts par nomiršanu, bet ir stāsts par mūžīgo dzīvību, kuras sākas jau tagad. Un katru dienu, katru gadu es varu noslēgt ar Jēzu savā sirdī un reiz nostāties arī uz savu nāves sliekšņu. Bet galvenais ir nevis, ka viss ir beidzies, bet otrādi. Viss ir sācies. Debesu valstība ir atnākusi. Mūžīgā dzīvība Kristu ir mūsu vidū. Tā ir cerība jauniem un veciem, tā ir cerība ģimenēm, tā ir cerība tautai uz tagadnes un mūžības nākotni. Tāda īsta svētība sākas ar Jēzu. Ģimenē svētība sākas ar Jēzu. Patiesa dzimta sākas ar svētītu ģimeni. Bet svētīta ģimene ir dzimta sastāvdaļa, kuru var pārmantot svētību paaudžu paaudzēs, mīlot Dievu un savu tuvāko. Novēl arī jums katram svētīt šo vakaru, lai Dievs iedvesmo mūs katru būt tur, kur ir mūsu vieta, turot Jēzu savā sirdī, ticībā un mīlestībā, un liecinot par viņu, un ieraugot, ka viņš ir gaisma arī mums, un Dieva gods mūsu dzīvēm, cerība lieliem un maziem, jauniem un veciem. Mēs varam dzīvot mierā, atdusēties mierā, augšām celties un iemantot mūžīgo dzīvību. Āmen. Bet tagad, noslēdzot šo svētbrīdi, apliecināsim savu ticību pēc apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē. Trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Lūksim Dievu. Kungs Dievs, Tu esi visas svētības avots,
viss labums, gaisma, cerība nāk no Tevis. Tu mūs esi tik ļoti mīlējis, ka devis savu dēlu Jēzu, lai mūs izglābtu, lai piešķirtu jēgu un gaismu katrai mūsu dzīvei. Svētī arī mūs, ka mēs, ejot savu ceļu, ejam arī garīgo dzīves ceļu. Ka ejot garīgo dzīves ceļu, sastopam Jēzu. Līdzīgi kā Simeons, to varam paņemt rokās un redzēt savu glābēju. Gaismu visām tautām un mūžības godību. Mieru, kas ļauj dzīvot un pat mirt. Svētī ar to mūsu draudzi, mūsu draudzes ģimenes. Ja cevišķi dāvā jēgu un svētību mūsu draudzes vecākiem ļaudīm un ikvienam, kā arī tie atrod, kungs tevī to jēgu, kas viņiem vēl ir dzīvē, būt par svētību savai ģimenei, tautai, bērniem un mazbērniem, lūgt par tiem un svētīt tos, saredzēt viņos nākotni. Ebes Tēvs, iedvesmo mūs tajā, mēs saucam uz Tevi, kungs apžēlojies. Tu esi miera un mīlestības un savstarpējas vienotības avots. Tu vadi arī mūs par mīlestības piedošanas un izlīgumu ceļu. Mēs lūdzam par katru ģimeni, kas ir krīzēs. Mēs lūdzam par katru darbavietu vai visu mūsu sabiedrību, kurā ir kāda sašķeltība, kur nav iespējams vairs kāds izlīgums dažādu iemeslu dēļ. Svētī, ienāc tu ar savu garu. Nes gaismu un nes mieru, nes izlīgumu, nes cerību. Mēs saucam uz Tevi, kungs apžēlojies. Tev uzticam, debes Tēvs, mūsu draudzi un visu tās kalpošanu, tās vadītājus, garīgos un draudzes pārstāvjus. Kungs svētī, ka mūsu draudzes kalpošana ir Tev par godu un arī šiem novadiem par svētību, kurās mēs esam. Cevišķi šajā mēnesī palīdz mums stiprināt ģimenes. Mēs saucam uz Tevi. Kungs apžēlojies. Svētī un vadi visu mūsu, arī luterisko baznīcu, visas draudzes un konfesijas Latvijā un pasaulē, kā arī tur Tavs vārds, Tavs gods, notiek Tava patiesība, lai atskan, lai Tava žēlstība ir arī kvienu, augst atbildīga, amatu, nesēja, ka tie ir tie, kas nes to ar atbildību Tavā priekšā un par svētību tautai. Mēs saucam uz Tevi, kungs apžēlojies. Un ja ir vēl kas, ko mēs gribam atnest lūkšanā, kas deg mūsu sirdī, kas sāp mūsu sirdī, vai tas būtu sēras vai slimības vai vajadzības, īpaši aizlūdzot par tiem, kas šobrīd cieš no vīrusa, pandēmijas un ar to izraisīto krīzi. Debes Tēvs, visas lietas Tev uzticam, arī savu prieku un pateicību, ko turpinam piedzīvot ik katru brīdi, jo Tu esi labs. Mēs slavējam Tevi un aizlūdzam Tev par ikvienu, kas mūsu sirdī, ar tiem vārdiem, ko Jēzus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies, mīļie, par klātbūtni un par atsaucību šajā lūkšanā. Šai laikā un ikvienmēr lūkšanai aizlūgumiem ir milzīga nozīme. Tas ir visas svētības avots, kā mēs saņemam žēlstību, kas ir pie Dieva, jo Dievvārds saka, Dievs ir tuvu tiem, kas viņu piesauc no sirds un patiesībā. Cik labi, ka mēs ikdienā varam runāt ar Dievu, jo tā no filozofēšanas par Dievu mēs nākam viņa tuvumā, lai no sirds uz sirdi sarunātos ar viņu, viņa klātbūtnē. Lai Dievs stiprina arī mūsu katra personīgās un kopīgās lūkšanās. Mazliet noslēdzot šo tiešaidi,
gribu teikt, ka dievkalpojumi šeit turpinās notikt atbilstoši noteikumiem. Tie arī tikuši noturēti un tiks noturēti. Savukārt, mēs ik nedēļas piedalāmies arī draudzes dažādos tiešsaišu pasākumos, piemēram, bībeles stundas otrdienās, vīru vai sievu vakari pirmdienās. Tāpat ceturtdienās tagad ir īpašs laiks, kad runājam par ģimeni. Arī tiekamies Zoomā rītvakar četros. Piesakieties pie mūsu mācītāja Jāņa vai sekojiet līdzi mūsu medijos, lai atrastu informāciju, jo šīs četras nedēļas februārī ir veltītas ģimenei ar īpašiem tematiem ceturtdienas vakaros par ģimeni, kristīgu skatījumu un pieredzi par to. Noslēdzot, lai Dievs jūs svētī, Dieva miers, kas augstāks, kā cilvēku prāts un saprašana, lai svētī un pasargā jūsu sirdis un domas mūžīgai dzīvībai. Āmen. Nu, tālāk sekos Dievgalda daļa tiem, kas ir klātesoši, un atbilstoši noteikumiem varēsiet individuālā kārtā to saņemt Dievkalpojuma beigās.